svētā vāhundā launa svēto gora vārdā. Mūsu kunga Jēzus Kristus mirs un žierestēba, lai ir ar jums visiem. Kungs ir ar tevi. Dargi broļi un māsas Jēzu Kristu, uzsākot šo svēto misu kunga dienas svātdienē, lūgsim Dievam žālsirdību, grāku atlaišanu mums un mūsu broļim un māsām. Es atsazīstu visvarīgajam Dīvam un jums, broļi un mosas, ka es daudz esmu grākojis ar dūmom, vordim, dorbim un ulaidību. Mune vaina, mune vaina, mune veselē loko vaina. Tu tad es vilci visvātāku jaunu Mariju, visvienības un svātāvs un jūsu broļi un mosas, aizlūgt par mani kungu mūsu Dīvu. Lai apsažāloja par mums visvarīgais Dīvs, un pīdies mūsu grākus, lai mūs es aizved mūžīgajai dzīvī. Amen. Kungs apsažāloja Stop!
Visuvarīgais, milžīgais Dievs, kas esi mums ļovis tevi saukt par tavu, pīmdams mils par saviem bārnīm, īdvēs mils sirdī savu goru, lai mēs būtu tevis apsolēto montojumā cīneigi. Mēs tevi lūdzam, milsu kunga Jēzus Kristus, tava dāla vordā, kas ar tevi dzēv un valda svāto gore vīneibā, Dievs vēsos, milžu, milžos. Lasījums no ķieniņu pirmos gromatas. Tamos dīnos, kad pravīts Elijs nonāca pie Dīva kalna Horeba, jis apsameta kaidā olā, un lielkiem atsakloja kunga vorts, izei ora un nūsastoja uz kalna kunga prīkšā, un lielkungs goja garum. Un lēlans piecēga vātra, kas sašķēla kalnus un drupinoja kļintis, goja kungam pa prīkšu, bet kungs nabija vātrā. Pēc vātras sekoja zemestreice, bet kungs nabija zemestreicē. Pēc zemestreicēs cēlēs guņs, bet kungs nabija gunī. Un pēc guņs maiga vējiņa šalkūņa. Kod Elijs tu izdzierda, jis aizsedza savu seju ar mēteli un izgojas nūsastoja pie ieejas olā. Tīrs svāto rokstu vordi. Lasījums no svētā apustuļa Pāvila vēstules romiešiem. Brāļi, es runāju patiesību Kristu, es nemeloju, man to apliecina mana sirdsapziņas svētajā garā, ka es jūtu sevī lielas skumjas un nepārtrauktas sāpes savā sirdī, jo es labāk vēlētos pats būt Kristus atmests manu brāļu dēļ, kas pēc miesas ir mani radinieki. Viņi taču ir izrēlieši, kuriem pieder pieņemto dēlu tiesības un godība un derība un likuma došana un dievkalpojumi un apsolījumi. Un viņiem pieder sentēvi, no kuriem pēc miesas ir cēlies Kristus, kas ir pār visam, mūžam slavēts Dievs. Āmen. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam.
Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Kungs, es cerēju uz tevi. Mana dviesele cerēja uz jo vārdu. Alleluja, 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 alleluja. Kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Lasējums no Jēzus Kristus evaņģelija, ko uzrakstējis svātais Matejs. Lūdzu, dzīvā. Pēc tam, kad ļaudis bija pāduši, Jēzus tilleņi lika mocekļim kopt laivā, un pirms porsacēt ūtrā krostā, ko lēc jis atlaidis ļaudis, un jis atlaidis ļaudis uzkopa kolnā vīnatnē liuktīs. Vokoram izastojūt, jis bija tur vīns pats, bet laiva jau bija atsatolinojusi nu krosta, un daudzas stadies, un tu mātoja vīņi, jo bija pretvējuši. Bet ceturtos nakts sardzes laikā jis atnoca pie jim pa jūru, un mocekļi, redzot jūs staigojumu pa jūras viersu, nozabeida sacēdami, tis ir spūks, un aiz bailem jī soca klīkt. Tot Jēzus tilleņi atsasauca sacēdams jim, esit drūši, tis asu es, nazabeistit. Bet Pīters jam atbildot sacēja, kungs, jo tis esi tu, tot līdz man īt pie tevis pa īudiņa viersu, un jis sacēja, noc, un Pīters, izkopis no laivas, staigoja pa īudiņa viersu, un devos pie Jēzus. Bet radzot stiprū vieju, jis nozabeida, un sokdams grimt īsasauca sacēdams, kungs, glob mani, bet Jēzus tilleņ iztīpa rūku un satvēra jū jam sacēdams, mosticēgais, kopēc tu šaubejīs, un koķī īkopa laivā viejs nūrima, bet tī, kas bija laivā, krita jo prīškā sacēdami, patīši tu esi dīva dāls. Tī ir svātū rokstu vordi. Slāva Kristu! Slavēts Jēzus Kristus! Mūžēji mūžam slavēts! Apsasāsim, dorgi broļi un mosas, kam ir taida varēba, brūti celebrējot šeit, laukumā. Pēram redzat, ka vēl neesam tik daudz. Varētu varbūt i bazilika. Aizvakar 11. Datumā arī bija paredzēta mīse ora, bet bija socis leids, visi otri sāgoja īkšā. Un jāsaka tā, ka varbūt ir jopiem, tas, ka mēs tagad esam oreg un drežvaikai taidu nu, dovunu mums, ka mēs varam gluži kā pirmā lasījuma sajust šo pateikamu vieja šalkauņi,
kuru arī bija sajūts pravīts Elijs, par kuru dzirdēm pirmajā lasījumā. Jis, kas bija Liudzīs, Sliepīs, Olā, kurai zvina ir pazīstama svātie zemī, prūti Izrēlā, Jafas pilsāta, kotram nu jums un sirds novēlētu kodreiz izmantot izpēju, ja būtu taida varība, i dūtis svātceļojumā uz svātu zemi, lai pīskortu uz tom vītom, jo patīšam viss, kas ir svātajus rokstus, ir arī atrunams timā tīši Izrēla teritorija un arī citos blokus esošies valstīs konkrētos vītas, kur nuzarisinoja notikumi, par kuriem dzirdim Bībelī. Un liuktei pravīša Elija Ola arī ir atrūnama. Ļoti skaistā vīta Jafas pilsātā ir Ola, kur jūs liudzis, kuriem bētei diva atklosme. Tieši no tos Olas var redzēt jau Vecjūras krostu. Ļoti pateikams skats un ļoti jauka vīta liukšanai Karmela kolns. Karmela kolns, kas var būt arī dzirdāts, jo tāpēc, ka ir ordens dibinots, karmelīšu, karmelītu ordens, bruļu un mosas, pravīts satika dīvu un pazinēju nevis brīsmīgajos dobas zēmes, vātrā guni zemestreicē, taikai tu sajūta citi pogoni, alku pilēdzīji, kas ticāja, ka liuk ir pārkūna augstoka dīveiba, ka ir cita dīveiba, kas lik treicēt zemēju, izraisa zemestreices, un timā reģiona zemestreices bija ļoti pūstūšas. Proti, nav tikai dīveiba, kai guņs, kai citas tautas pilēdza guni, nā, ka Izrēle divs atsaklojas maigumā, maigajā vieja šalkuņa, kas atsavasinoja, kas nes atspierdzinojumu. Lūk, te atklosme, kas arī milsus, itemā vītā uzrunoja arī šim skaistajā tagad laika, kaidu Dievs mums ir ļovis te pieredzēt. Piemu varbūt kaidam saule, tagad arī nādaudz capgolvu, jo parec visot saules aizsardzēba, kaida capurici, savu saulei leitasorgs, bet tumēr arī tas patīkams vējs. Mēs esam līk aizadumot par to, ka arī Dievs sajūta savu goru, lai tai maigi mūsus uzrunotu, mūsus mirinotu. Šīmā īpašajā vīte, kas ir Aglīnes starptautiska svātvīte. Bet kopiec svātvīte? Topiec, ka šeit atsarun Jaunavas Marijas brēnumu darētojas svātglāzne, kas globojas bazilika jau vairākus godu simtiņus. Un šeit, pie Vosaras oltore, mēs redzam jūs kopiju. Kopiec šis vosaras oltoris ir izveidots, tāpēc, ka mūsim tagad redzamais sakrālais laukums bija pacelts un izveidots tikai 93. Gada sagaidot pāvesta Joņa Povila otru vizīti Baltijas valstis, kas bija nu pat atgivušas breivību. Pāvests ļoti vēlēs dūtīs uz austrumim un ziņam, ka ni pavestam Vojtilam, ni pēc tam Benediktam, ni tagad pavestam Franciskam aizvīn naļaun porkopt tolok austrumu rūbežu, jo esam šeit rūbežam. Broļi un mosas prūti, jis devies pie mums, lai aizliuktu par mīru pasauli un lai mudinotu milsos šeit smeltis nu ticēbas olūtim stiprinojumu. Un nu reigas devies arī uz šo skaistu svātvītu. Svātvītu, kurā šeit izveidojas tik sen. Un šeit, kodreiz bija meži, bija kopi, cilvēki nevarēja visi satilbt bazilīkā īkšā. Un tāpēc bija pieņemts lēmums kodreiz paplašinot šo lielu laukumu. Bet vēl pirms tapa šis skaistais laukums, cilvēki lūdzas šeit. Dorza, jo bazilika visi nevarēja īt. Un
okupācijas godos, padomu godos, bija porpildīts šeit viss, šeit arī laukumiņš pie šo vosaras oltaram. Zinu arī stostu, ka viens prīsters 60. Godos, šeit ne prīsters, tūlaik bija seminārists un bija izvietēts par diakonu, jo vārds ir Mickevičs Bernards. Un jis protā arī ar elektrību strodot, un jam palīdza izveidot šeit apskaņošanu, jo nevarēja labi dzirdēt, un nevarēja lūgt tai oficiāli palīdzību paši saprūtim, kādi laiki tī bija. Un jis, būdams diakons, izveido šeit apskaņošanu, lai cilvēki varētu dzirdēt mocaibu, lai varētu dzirdēt diva vorda slūdinošanu un lūgšanu, un par to, ka jis tu izveidoja, jam līdze prīstere svietējbas, jam līdze religisko slītu porvaldi okupācijas godos, padomju vara, jam aizliedza kļūt par prīsteri, un jis bija slepeņi aizsajūtiec uz Ukrainu strodot. Un Ukraina bija šausmīga situācija, jo ļoti trīka prīsterus. Tur gondrieši katuļu baznīca bija iznecenota un pastovēja tikai pagrīde, jo Latvija vēl varēja baudēt nedaudz breivības un zinomu breivību, ka vēl varēja šeit pulcietis, koč gan pat naļovi apskaņot šo vītu liuk, jo par to, ka es uzlika dažus skaļriņus un savīnoja elektrības vodus, jam līdzekļot par prīsterim, tad slepini īsvietēja, un aizsūtēja slepeni tolok. Un tā jis strodoja, un jis bija vienīgais prīsters uz 1000 kilometriem. 500 kilometru radiusa nebija ni vīna prīstera. Es vēl biju laimīgs jū pazēt, runot ar jū, un jis arī vālok bija siedējis cītuma par diva vorda sludinošanu. Broļu un mosas, kopiec pīmiņim šos vordus, topiec, ka šodien ne tikai ir svādiņas dīna, bet topiec, ka šodien ir 13. Datums, kuramā mēs šeit Aglīnes svātvīte gūdojam arī Fatimas divamoti un atgūdojam to, kas notika 1917. Gada Portugāle mozeja cīmeteņa Fatimā, kur Jaunava Marija, dažus mienušas pēc kortes, 13. Datumu socot no maija līdz oktobram, pazarodēja treiz ganeņim laukumā iz uzūleņa mozā kūka, un kur deve viestējumu, kas ir svarīgs visam pasauļam, un kas skaidroj gan to, kas notika pagotni, gan to, kas notiek tagad, viestojums, kas ir svarīgs visiem laikiem. Un tas bija aicinojums uz atsagrīšanos un lūkšanu, sevišķi uz rūžu kruņa lūkšanu, uz grāku nūžālu un lūkšanu par citu atsagrīšanu pie Dīva. Jaunava Marija arī sevišķi teica 17. Gada tīm, Fatimas ganeņim liuktis par Krīvijas atsagrīšanu pie Dīva, un Dīva moti teica, jo te neatsagrīs, to te izplatēja savu smoldus visa pasauļa un soksis karš. Un karš arī bija socis, mēs ziņim tu. Jo acim redzot, te valsts nebija atsagrīzusa. Un ganeņi, jim bija 6, 8 un 9 gadi, Jacinta, Francisco un Lucija. Ja bija tik toli itecējuši jaunavai Marijai, ka dīnu un nakti cik prāta lūdzēs par Krīvijas atsagrīšanu, bet jī bija tik neizglītoti un vinkorši, ka kā pēc tom stostēja mosa Lucija, trešo vecoko diva motes redzietoja, ka jī pat nesaprota, kas tai taida ir. Krīvija, Rusija, Portugaļu valūda. Iedomāju, ka tai Rusija ir kaut kāda sīvīte, blokus cīmata.
par kuru jozalīdzas, lai ej it pie spovets, lai ej porstoj grākot. Bierniņi lūdzēs, gavēja, atsateica no visam īsprīcum. Broļi un mosas, kaids gors šojamos vienkāršojus bārnus, kaida varūnieba. Broļi un mosas Fatimas viestajums kļiva zinoms visā pasaulī. Prūti daudzu uzmanību saistētis, ka mosa lūcēja saima īpašu vīzeju, ko sauca par Fatimas nūslāpumu. Fatimas nūslāpums, kas bija turāts slepenība, jo navarēja saprast to nūzēmi. Prūti, kod 80. Godā, vēl pirms atentāta pāvestam Joņam Povlam II, bija vaicojuši vīna valstī. Nu, kas tas ir tas Fatimas nūslāpums? Jis teica, mēs stovim ļoti skrivšu laiku prīška. Mums būs daudz jopīdzēvoji, daudz būs jocīši. Un tikai kūpā ar Jaunavu Mariju, kūpā ar jū mēs varēsim būt pasargoti un tu izdzēvot. Prūti, pēc goda notika atentāts tīši 13. Maijā. Tīši Jaunavas Marijas pazarodiešanus dīnā, kad tas notika Portugāli, Pītera laukuma, iz pāvestu šovem. Un liku tod, pāvests saprota, kas zinoja to slepano viestojuma saturu, ka tie laiki liuk ir, ka jau pāvestam uzbruka fiziski. Broļi un mosas 2000. Godā, tai sauktaja jubilējas godā, šis saturs bija publiskots. Un tas bija apraksts, kur redzēja mosa lūcēja. Redzēja sagrautu pilsātu. Redzēja pilsātu, kas ir izneicinota. Kur daudzi miruši tīmā pilsātā. Un ar to pilsātu īt, ierakstēja pāvests, ierakstēja veiskups tārvds Boltajā. Un ka jis īt, ar to laukumu pavadēts prīsteru, klūster cilvēku un ticēgus, un ka jī ļoti, ļoti cīš, ka jī ļoti cīši jī liudzās par kritušajiem, šima sagrautai pilsāta. Ir redzēja eņģeļa dabasūs, kas sauca gondareišana, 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 un redzēja Jaunavu Mariju, kas atsatur ļaunumu vēl leloku. Un ieraudzēja kolnu, iz kura bija no natasta kūka taisīts krists. Un tas veiskups Boltajā soca kopt timā kolnā. Un redzēja arī eņģeļus, kas skaistojus traukus voce mūcekļu asiņis, tos nugalinotus par ticēbu asiņis. Un tos nesepi dīva, un pavadēja dvieseļis ar mūcekļu asņim tos atēreidamas, stiprinodamas. Prūti, kod veiskups Boltē bija uzkopis augšā, arī jis krita par upuri, karavīri, jū nugalinoja kūpā ar tīm, kas jū pavadēja. Lūktaits bija šos vīzēs saturs. Un to laika ticības mocēbas kongregācijas vadītojs kardināls Ratzingers, kas vālok bija izvēlēts par pāvestu Benediktu 16, skaidroja. Jis skaidroja, ka būtu varbūt porok naivi šū vīzeju attīcinot uz kaidu konkrētu vīnu nūtikumu, bet tei vīzeja izēmēja visu 20. Gadsimtu un 21. Gadsimtu. Un nu izēmēja bazneicu, kas cīš spaidus aiz vīn. Bazneicu, kas 20. Gadsimtenī nesa tik daudz upuru
un kurai dzimuši tik daudzi mūcekļi par ticeibu, kaidi nav bejuši visus citus iepriekšējos godu simtiņus. Un aiz vīn ir daudzas valstīs, kur baznīca ticeigiem goreidznīkiem ir jopurī sava dzīveiba un joplīcinoja sava ticeiba ar asni, visaugstoko līceiba, mūcikleibas līceiba. Un, broļi un mosas, mēs nevarim teikt, kā arī mūsu valstī tas ir svešs. Un, koč gon, mūsu valstī ir daudzi bejuši prīsteri un klūsteri ļaudis un ticeigi, kas savu ticeibu okupāciju godūs ir aplīcinojuši ar savu dzīveibas atdošanu. Daudzus vordi aizvien pat nav pazīstami. Ir vordi, kas, domāju, kotram ir zinomi. Kāds bija, piemēram, veiskups Boleslavs Sloskans, mūsu tautīts, kas mocējos Pīterpīlī, lai kļūtu par prīsteri, un tīši 17. Godā bija īsvietiets par prīsteri un bija atbraucis šeit uz Latviju, kā jauni īsvietiets prīsters un uturēja vīnu misi Lūdzā, Lieldiņu uturēja dīna un uzreiz devies atpakaļ, jo timā valstī, Pīterpīlī, koč kas notika, notika revolūcija, notika jau koč kas ļovi saprast, ka jopaļik ten, jo nevar zinot, kas būs uz prīšku. Un jis ten arī palika. Mēs zinim, kaidas mūcikļa gaitas vajadzēja īt veiskupam Boleslavam Sloskanam, bet jis izturēja visu. Un 33. Godā jū apmainīja pret koč kaidu spīgu, un jis varēja atsagrīstis tūlaik breivajā Latvijā. Un vēl šeit līdzinājot, tad jam vajadzēja dūtis trimda, kur jis arī mira, Belgija. Un jo mirsteigos atlīkas ir šeit porvastus uz Aglaunes bazilīku. Un, broļi un mosas, tis diva vārds, kuru mēs šodien dzirdējam, ir bejis tis, kas pavadāja veiskupu Boleslavu Sloskanu, kļūstot par prīsteri un kļūstot par veiskupu. Un tad nesu daudzus supurus par baznīcu asu trimdā, jo jis visu savu mūžu palika. Minskas Mohiļevas veiskups, jam bija uzticieti Boltkrievijas katūļi. Līdz 83. Godam jis bija jūs veiskups. Un broļi un mosas, tie ir vordi, kurus mēs šodien dzirdējam ūtrēja lasuma no apustuļa Povula viestulis romīšim, kur jis soka par savam sopiem, par saviem tautīšiem izrēlīšiem, kas negrib pīmt Kristu, kas no jo atsasoka, kas jū ir nolīguši. Un Povils soka, ka es labok vālātos pats būt atmasts munu broļu dēļ, lai jī atrastu Kristu. Un, broļi un mosas, tie vordi, latviņu valoda bija, ka es gribētu būt hostija, upuris par broļim. Lūkši vordi kodreiz, ka jaunu semināristu Pīterpīlī bija īdvasmojuši jaunu semināristu Boleslavu Sloskanu un pīpildēja jo sirdi ar šo upur gatavu goru, upurieties par citim, lai citi būtu glopti. Būt par hostija pro fratribus, upurs par broļim. Tas ir tas pats gars, tas pats gors, kas pīpildē arī Fatimas bierniņa sirdis. Lūgtis, upurieties par citim, panies dažaidas grīvteibas. Lūg, mēs jums teica, ir viestījums aizvien šeit, ka mēs arī kaut atnokam. Mēs, broļi, mūsas gribētu jums visim, taidu nūvieliet, šo skaistu taidu maršrutu, Paglunas baziliku. Kod visot mēs steidzamies uz augšu, pie Jaunavas Mārijas, lai tam liuktus, lai teiktu šus vordus rodi, ka esi mote, nokopt arī dziļi kriptā un atīt pie veiskupa Boleslava Sloskāna, kas tagad jau
ir saucams par gūdinomais Dīva kolps Boleslavs Sloskans, lai tā nliuktu ar jo aizbilnīceibu sev napīcīšamas žielesteibas. Jis ir ticeibas slīcinīgs, un jis var mums izliukt daudz žielesteibu. Un broļi un mosas šimā breidī gribētos arī pasceit, ka vēl ir vēlkaits vārds. Un tis ir prīstera Vladislava Litevnīka vārds. Varbūt mozok pazīstams, bet tikpat svarīgs. Tāpēc, ka jis 41. Godā, būdams šeit, Natoļa Višku draudzes prāvests, bija apcītinots un valok nūšauts Daugupiļs cītumā. Un uzreiz pēc šim notikumim visi teica, ka liuk jis ir eistais mūceklis, ka pat uz jo kopā uzrakstē prīsters mūceklis, jauns pavisam prīsters. Un liuk, broļi un mosas kopiec, mēs tagad jū pīmeņam šo vārdu, tāpēc, ka milsu tautai aizvīn vēl nav savas svāto, kas būtu milsu tautīts, kas būtu celts oltara gūda, kuru varētu gūdinot publiski bāznīcos ar svāto misim, ar svāceļojumim. Bet liuk, ir vārdi, kas jau skaņu un aizvīn jūs slavē pazaplašinoji. Un taic ir arī Vladislava Litaunīka vārds. Un broļi un mosas, es gribētu jūs visus sirsnīgi mūdinot, pīsaukt arī jū savos liukšanas privātajos, jū pīsaukt un liukts ar jo aizbildnīceibu, sev napīcīšamos žielesteibas. Divs uzklausi mani ar šo prīstere, Vladislava Litaunīka aizbildnīceibu, jis ir pie tevis tagad. Atdeve dzīvību par tevi, tava vorda dēļ. Un jis ir izlējis savu asni par tevi. Uzklausi mani, dovoj man napīcīšamu žielesteibu, uzklausi manu liukšanu, slīmējuma, porbaudējuma, grīvtēbu laikā. Un, broļi un mosas, mēs būsim uzklausēti. Un liudzim arī jūs arī līcinot par to, līcinot un rakstēt postulātoram, jo ir īrūsinots pēc daudziem ticēgus līgumiem uzsokt kanonizācijas procesu, lūk uzsokts process, ka mēs pietam, ka cilvēki līcinoja par to, ka ir uzklausēti ar šo Vladislava Litaunīka aizbilnīcebu pie dīvā. Un esmu es, kas nozēmiets par šo postulātoru, un svorts ir Jākubs Rodions Doļa, Lūdzas prāves un reizē arī šos kanonizācijas lītas postulātors. Un broļi un mosas, es ticu, ka ir daudzi, kas varētu par līcinot, par uzklausētumu liukšanā. Bet liudzim jūs arī izplatīt šo slavi, šo vārdu, Litaunīka vārdu, un namudinot citus arī liuktis un līcinot postulātoram, rokstot privāti, par tom liukšanum, kas ir uzklausētas, par to, kas ir pieredzēts. Jo tas ir orkortīgi svarīgi mūsim tagad, kod dzīvojam šimā namīra laikā, kod otkon, nazaņem, kas to mūsim prīškā, broļi un mosas, negribas jūs bīdēt, negribas tai dramatizēt, bet poši dūmoju saprūtim, ka mūsim, lai koč kas nutiktu, mūsim vienolga ir vajadzīgs šos ticēbas līcinīku stiprinojums. Mūsim ir vajadzīgs jūs atbalsts, lai mēs nazašaubietu, lai mēs pazaļautu tikai uz Jēzu Kristu, ka šodien dzirdim evaņģēlija, ka kaut socies vātra, liuk, Jēzus ir pazarudījis, un mocekļi napazina jūkas goja pa jūdeņa viersmu. Un pat padomoja, ka tas nav Jēzus, bet ir spūks un klīdze bailies. Un broļi un mosas, varbūt arī mūsu dzēvies, notiek dažnaidas vātras. Un mēs arī varbūt klīdzim uz Dīvu un apazēstim Jēzu Kristu, kas itmesim garum. Tik daudzi
kas arī šeit nok ar savam vajadzējumam, ar savu dvieseļu klīdzinim pie jaunavas Marijas un sauc uz jūrodi, ka esi mote, pasniedz man savu rūku, ka arī Jēzus Kristus pasniedz rūku Pīteram. Un Pīters mēsim ir simbols tam, kas grib arī īt kūpā ar Jēzu, kas grib ticēt Jēzum un staigot pa jūdeņa virsmu. Jūs varētu salīdzinot ar tīm, kas arī šeit agli un liuc žielistības un arī uzklausēti, bet jūs ticēba nazamaina palika mozē, stostēja prīsterīši tagli un ka ne tikai tagad, svātku laika, bet arī visā godu garumā brauc cilvēki un zvona no citiem novodiem, no pat no citam valstim, bārns slīmoj, darbs pazaudēts, koč kas atsagadīja, un lūdzu lūdzētās par mani. Tad pēc kaida laika, pēc lūkšanam šeit, pie jaunavas Marijas breinumu darētojas, zvona paldies, teikam uzklausēti, pizepildē tūku, esam lūguši. Ja tad prīsteri vaicoj, bet ko jūs mainījot savā dzēvi, ko tas tagad mainījis jūsu ticebas dzēvi? Vai socit vairāk it pie grāk sildzis? Vai socit liuktīs, rūža kruņa liuktīs? Saka, nu nā, vēl nesam tam gotovi, bet paldies divam, divs izdarē tū, ko gribējam. Un broļu un mosas, taida attīksme. Ir leidzēga Pītera attīksme, kas socas staigot pa jūdeņi kūpā ar Jēzu, bet tot soka grimt, jo tice bebē mozē. Broļu un mosas mūsim šeit ir aicinājums augt ticēba, augt ticēbas praktiziešana ar lūkšanu, ar grāku sildzi, ar tivoko mīlestības darbim. Broļu un mosas, lai jaunava Marija šeit nuzalīts par mums, gluži taipat, kai Jēzus pasniedza rūku un nuzalīca par slēgstušu Pīteri, un lai pāroda mums, ka ir mote, mēs uz paceļot, un lai tas maina mēs uz sirdi, lai arī mēs ļautus būt pacelti, ļautus būt par jūs bārnim, ļautus šam cālajam jaunavas Marijas bārnu goram, kas liudzas, kas mīļoja tivoku. Cik skaisti tagad, broļu un mosas, noslēgumu gribu jums nuvieliet tu, ko teica pavis Francis, kas nu pat, kai ziņit varbūt, ir atsagrīzis no Portugāļas, kur pusotra miljona jaunīšu pulcējas uz pasaulja jaunīšu dīnom, kūpā ar pavestu. Un liuk, pāves, koč gan tas nebija paredzēts oficiālajā sokuma programma, vienolga devies ar uz tū Fatimu, kur tagad ir arī daudz reizes leloka, nekai agliunie, svatvīte izveidojusi. Un tā liudzēs, un tā uzrunoja cilvēkus, un tā teica, ka liuk, esam motes nomā, kur jēmilsus mīrinoj. Un, ja ir mūsu mote, kai tas saskaņēja ar to, ko mēs šeit piedzīvojam agļivni, un jis sacēja, un tas saskaņ ar šiem vordim, ko mēs raidam uz jaunavu Mariju, rodi, ka esi mote, mostra te esam atrim latviņu volodu, kas ir rakstīti zem jūs breinuma darētoja svātglāznes. Bet ne tikai rodi, ka esi mote, uzklausot mani bet un palīdzot mani. Pavis teica, bet tai mote, ko jēj grib pasēt jums kotram? Ko jēj grib jūsim atgodinot? Un broļu un mosas varbūt arī mums, kas varšot pie Josavu skatīni, ne tikai Josaka, rodi, ka esi mote, palīdzi mani, bet varbūt Josaka, rodi, ka esi mote un atgodinoj mani. Tu, kas varbūt man ir vajadzīgs, lai es atsacerietu, atgodinoj mani, kā man mīļot Jēzu tavu dālu, atgodinoj mani, kā man būt par tavu bārnu, soki mani. Broļu un mosas, lai mēs klusumā breidi pie jaunavas Marijas sadzirdim, jūs motes mudinojumus, kas mūsim kotram varbūt dzēvi datrīkst, kas mūsim ir vajadzīgs, lai mēs mainietu. Broļu un mosas, tai mēs būsim par jūs patīsim bārnim. Mēs esam privilegieti tagad būs šeit, sviniet kunga dīnu šim 13. datumā. Lūksim, lai Dievs atjaunoj, stiprinoj mūsu ticēbu, kupa ar jaunavu Mariju,
Milsu moti, šeit jūs noma, un ar tik daudzu slīcinīku klotbūtni, ar vēskupa Boleslava Sloskana klotbūtni šeit, ar Litaunīka klotbūtni šeit Natuļi Viškos, arī ar tik daudzu tagad ticēba slīcinīku klotbūtni. Lai tu slavēts Jēzus Kristus. Slavēts. Brūļi un mūsas tagad pizacēsim un atbildot uz diva vordu ar ticeibu aplīcinosim baznīcas ticeibu. Es teicu uz vienu divu. Visu varīgu tavu, tavas uz zemes, visu radzamu un radzamu lītu radītu. Uz vīnu kungu Jēzu Kristu, vienpīdzimu šo dīvā dālu. Pirms visiem mēlžīm, no tālā zemdē notu, dīvu no dīvā gaisma no gaismas, patīsu dīvu no patīsā dīvā. Zemdē notu varā. Aizlūksim par baznīcu un visu pasauli, Aglunas diva motes, Mora zemes karalīnes aizbildnīceibā. Uzticēsim divam visas milsu un visa pasauļa vajadzības. Lūksim par svātu diva baznīcu un par visiem baznīcas kolpīm, lai jūs ar savu gudrību un mīlestību vada Dievs svātais gors. Mēs tevi lūdzam, uzklausīmies mums un Dievs. Lūksim par savām draudzēm, lai starp mums valdētu dīva bijēba un savstarpē labvielēba, pīdūšana
un broļu mīlestība. Mēs tevi lūdzam, uzklausīmies, kungs un Dievs. Lūgsimies, lai kungs mūs aicināja aizvien tuvoties jam un būt vienmēr izsalkušim pēc dabas un maizes, kas dovoja milžēgu dzēvi. Mēs tevi lūdzam, uzklausīmies, kungs un Dievs. Lūgsim, lai kungs atsaklojas arī tīm mūsu broļiem un mosām, kas Dievu vēl nepazīst. Mēs tevi lūdzam, uzklausīmies, kungs un Dievs. Lūgsimies par Ukrainu, kura cīš no kara šausmām, lai Dievs pēc īspējas otrāk aptur visu kara darbību, kā arī dzīdinoja, stiprinoja un paliec cilvēkiem, kuri cīš šo kara rezultātā. Mēs tevi lūdzam, uzklausīmies, kungs un Dievs. Lūgsim par visiem, kuri piedzīvoja pārbaudējumus un kurus nomāca trūkums, slimības un bezcerība, lai kungs jums ir žālsirdīgs un arī mēs paši, lai palīdzam cits citam. Mēs tevi lūdzam, uzklausīmies, kungs un Dievs. Lūgsimies par jauniem aicinājumiem uz garīgo kortu, lai kungs Dievs sūta jaunus strodniekus savā pļaujas laukā. Mēs tevi lūdzam, uzklausīmies, kungs un Dievs. Lūgsim par milžēba aizgojušiem broļiem un mosām, lai kungs jūs ievad dabasu prīcā. Mēs tevi lūdzam, uzklausīmies, kungs un Dievs. Kungs Dievs, mēs lūdzam tavu žīlestību un aizsardzību. Aicinām jūs tivoties Tev, lai mēs aizvien labāk īpazītu Tevi savu radītoju un globiju, un stiprinām jūs ticēbi, kas atver ceļu uz milžēbu, caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Āmen. Oh,
redzat tās broļi un mūsas, lai Dievs visvarīgais stāvs piemušam un jūsu upurim. Lai Dievs piemš upuri no tavam rūkam, ar gūdu un slavi savam vārdam, ar labu mums un visai jūs svātējai baznīcai. Piem, kungs, savas baznīcas upur dovanas, ku pats esi tai žielīgi dovojis, un sava dīviškai spāka dori, lai tos par un sava dīviškai spāka doritos par žielesteibas olūtu mūsu pēstīšanai, cauri Jēzu Kristu mūsu kungu. Amen. Dievs kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Uz augšu sirdī. Pateiksim kungam mūsu dīvam. Viss ir labi un taisnīgi. Patīši tas ir labi un taisnīgi, pareizi un svietīgi, kā tev dabas un tavs visvarīgais, milžīgais Dievs. Mēs pazateicām vienmēr un visur cauri Jēzu Kristu mūsu kungu. Jis mūsu labi ir veicis brēnum darbus, caru savu noviju un augšan celšanus, mūs ir cieris gūdam. Lai mēs tagad atbrīvoti no grākā un no visi ilgā, tiktu saukti par izradzātu cilitu un svātu tautu, par karalīsku priestereibu un īpašuma iegiltīm ļaudīm, un visur sludinotu tavus vāreigus darbus, kurus mēs no tim sasēsi aicinojis savā breineigājā gaismā. Un to piecvīnu teibā reņģirim un visim svātājiem, mēs tevi slāvējam teikdami tagad un visod. Patīši svāts, visa svātuma olūts. Tāpēc mēs tevi liedzam duri svātas šos dovanas ar sava gora spāku, lai tos mums tu par mūsu kunga Jēzus Kristus, mīsu un asni, kod jūs laprotīgi atsadevi cīšanam, jūs jēme maizi, pazateicē lauze un devi savi mocekļim sacēdams, jemīt un iedīt no tos visi, jo tei ir mune mīsa, kas par jums tiks atdūta.
Tāpat pēc vakariņām Jēzus ņēma arī bikeri, pazateica vienreiz un deva saviem mocekļiem sacēdams: ņemiet un dzerīt no to visi, jo tas ir mana jaunos un milžīgos derības ašņa bikers, kas par jums un par daudziem tiks izlīdz grāku pīdūšanai, darīt to manai pīmiņai. Lūgticeibas noslēpums. Mēs viesteisim par tavu nāvi, kungs, un līdzinosim par tavu augšām ciešanos, līdz pat tavai atnošanai. Tupīts pieminiedami tev vienzimušo dāla novi un augšām ceļšanos, mēs upurēm tev, kungšu, dzēvēbas maize un pestīšanas bikeri, un pazateicam, ka mums esi ļovis to vietuva prīška un tev kolpot. Mēs pazemīgi lūdzam, lai svātais gors vīnojam uz visus, kas pīmsim Kristus mīs un asni. Pīmiņi kungu savu baznīcu visā pasaulī, un līdz tai pieaugt mīlestība līdz ar mūsu pāvestu Francisku, ar mūsu veiskupu Joņu un ar visiem gorīdznīkiem. Pīmiņi arī mūsu broļus, kas ir aizmiguši ar cerību uz augšanu ceļšanus, kai arī visus, kas ir miruši tavā žālsirdība, ļaujam redzēt tavu vaigu. Apsažāli par mums visi, mēs tevi lūdzim, lai kūpā ar svātu divu moti jaunavu Mariju, svātu Jēzupu, jos leigovaini, svātiem apostolum un visiem svātiem, kas tev bijuši pateikami no milžiem, arī mēs kļūtu milžīgos dzīves cīnīgi un varētu tevi teikt un slaviet caur tavu dālu, Jēzu Kristu. Caur Jēzu Kristu ar jūnjīmām, tev divam visuvārīgajam tavam svāto gara vīneibā, ir visgūts un slāve visos milžu milžus. Amen. Paklausot pestētoja vordīm un jo divišķu likumu pildot, mēs ar padovību sākam. Tavs milsu, kas esi debesīs, svētīts, lai tu tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tava vaļa, lai notiek, kai debesīs, tai arī virs zemes. Mūsu ikdienišķu maizi dod mums šodien, un atlaid mums mūsu parodus, kā arī mēs atlaidžam saviem parodnīkiem, un neieved mūsu kārdinošanā, bet atpestī mūsu no ļaunā. Atpestē mūs, kungs, nevisa ļaunu, dūdi līdza miru mūsu dīnos, lai ar tavu žielestēba mēs būtu pasargoti no kautras nalēmis un grākā, drošā cerēbā gaidot, atnoka mūsu pestētoju kungu Jēzu Kristu. Jo tev bija Jēzu Kristu, kas esi sācējis saviem apostoliem, es jums atstoju mīru, es jums dūdu savu mīru. Raugīs nevis uz mūsu grākiem, bet uz savas baznīcas ticēbu, un es stiprināju visa Kristēgu saimē savu mīru un vīnēbu. Mēs tevi lūdzam, kas tevi un valdi milžu milžus. Amen. Lai divā mīres ir ar jums visod. Divā mīres. Sniegsi viens otram mīra un izlieguma brolīgu sveicīnu.
tev diva jārs, kas nūceļ pasaule grēkus, svietīgi tie, kurus Dievs aicinoja pie sava goldē. Kungs, es nāsmu cīnīgs, kad noktu pie manis, bet soki tikai vordu un atviesara kļūs vasala. Maise, kura es dūšu, ir muna mīsa par dzēvi pasaulē, saka Kristus.
lūksimies! Žālsirdīgais Dievs, tevi lūdzam, lai šeit svāto komuņiem jūs atpestēju nu grākim un mocam jūs visus staigot tavas pātīsebes gaismets ar Jēzu Kristu mūsu kungu. Āmen! Gibriļu un Mosas tagad seko svātos mīsas svietēba, pie svietēbas kaut kurs uzsoks beigu dzīsmi, arī prīsters pasvietējušu. Divu bēbes priekšmetus, rūžu krūņus, obrazeņus, lilkšanu grometiņus un to dar svietotu jūdiņu no augšas būs arī svietējība. Un, proti, šo svētos mīsas laika virsinsniegokais paļdies muzikālajiem kolpumiem, kur šodien mūs jums nedza Aglunas bazilikas draudzes, kuris īves lazdaņas vādējība, lai divs jums bogoteigi aizmoksoj par šo jūsu kolpojumu. Brīļu un mosas! Lai tie ir kai pateicība un sajūsma. Broļi un mosas, paldies par pīzadalēšanu šim svātai mīsē, lai jūs jums skaistīši jaunavas Marijas more zemes, karalīnes svātki, augsim, ka jūs bārni dzirdesim jūs balsu, kas mūs uz aicinoj, un būsim ticības līcinīki šeit mūs uz zemī. Un tagad saimsim svietēbu. Dievs kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Lai svietījus visvarīgais Dievs tavs un dāls un svātais gores. Amen. Dieva žēlestība lai jūs pavadā. Pateicība Dievam. Svietība divbēbas priekšmetim. Esi slavēts, Dievs, ikvienas svietības olūts un devīs. Tu priecojies par tavu ticēgus divbēbas izaugsmi, todeļu dori ar savu svietību, lai tavi kolpi izmantojot ticēbas un divbēbas zēmes cenšas īkšī porzaveidot un pēc tava dāla leidzēbas pieaugt. Kas dzēvo un volda mūžu mūžūs. Āmen. Sie die
Mums aglona augsts